Re, viss ēters ir te! Bet Kolkas raks ir viena no erozijas visvairāk skartajām vietām Latvijā, taču atšķirībā no pārējās piekrastes Kolkā erozija ir viļņmēdīga. Jūra mēdz krastu arī atdot. Pēc gandrīz 15 gadu pārtraukuma Kolkas raga apsaimniekotājs nolēmis teritoriju izmērīt un secināts, ka visvairāk zemes zaudēts Mazjūras jeb Rīgas jūras līča pusē. Pēdējo reizi Kolkas raks mērīts 2008. Gadā un toreiz secināts, ka no 14 hektāriem zaudēti 3, kas tobrīd bija iespaidīgs zaudējums. Raga nepārtrauktās mainības dēļ vairākus gadus, ja Kolkas raks teritoriju nebija mērījis. Vienu brīdi bija tā, kad 5 gadi viņš nāca, protams, tuvāk, bet tā ļoti vienmērīgi un minimāli. Un šis bija atkal tas gads, kad nu bija tā iespaidīgi. Pēc pēdējām šīs ziemas vētrām Jānim Dambītim bija sajūta, ka atkal zaudēts vismaz hektārs. Šoreiz unikālo dabas objektu mērīja Sija Ventspils mērnieks. Mērīšanai tiek izmantots stacionārs GPS trimbulu uztvērējs, kas mērīs reālā laikā. Attiecīgi tiek izveidots jauns darbs, tiek ierakstīts nosaukums, kur mēs atrodamies un ko mēs mēram. Tā mums ir Kolka. Process ilgst vien dažas stundas un mērījums tiek veikts ejot gar viļņu nograustā krasta malu. Tā kā jūras krastā jau nav tik daudz koku palikuši, tad ir iespējams arī vienam pašam to ir nomērīt. Bet ja būtu, teiksim, vairāk būtu lielāks apaugums, tad, protams, ir cits metods un jāizmantoja arī pārnieks. 3 sekundes, 1 sekundes, viss. Viņš ir punkts saglabājis. Nu, mēs varam iet, teiksim, uz to pusīt. Šogad rezultāts liecina, ka zaudēti 0,63 hektāri, taču gan mērnieks, gan Kolkas raga apsaimniekotājs atzīst, ka varbūt jūra atgūst to, ko vēsturiski zaudējusi. Jā, ja mēs skatāmies 10 000 gadu atpakaļ, jūra bija tur, kur slīteri zilie kalni, tā kā tas viss uzģenerējās un tagad lēnā garā atkal tā jūra nāk tuvāk. Šobrīd jā, Kolkas raga zemes grāmatā reģistrēti 11 hektāri. Pēc jaunā mērījuma visticamāk izmaiņas netiks veiktas, jo nekustamā īpašuma nodokli tas minimāli. Būtiski jau, man liekas, ir tas, ka ir svarīgi šo visu fiksēt, lai mēs redzam, nu tā kā laika nogrieznī, mēs redzam, kādas izmaiņas ir notikušas un kā tas viss mainās. Un raks jau ir unikāls ar to, ka viņš ir mūžam mainīgs, ka divreiz vienādu ragu redzēt nav iespējams. Un pašlaik ir tas tā unikālā situācija, kad Lielajūras pusē ir stāvkrasts izveidojies. Stāvkrasta dēļ Kolkas ragā nācies izveidot jaunu turisma infrastruktūru, kāpnes un takas, lai iedzīvotāji Latvijas kartes spici tagad vispār varētu sasniegt. Ja krasta noskalošana turpināsies šādā tempā, Jānis Dambītis prognozē, ka pēc 10 gadiem kafejnīca, kas šobrīd slēpjas priedēs, jau būs ar atvērtu skatu uz jūru. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni.